Mīļie skatītāji, varbūt kāds arī klausās, mani nominēja tādai interesantai spēlei, kur ir jādzer alus. Bet pirms dzert es vēlējos jums šo to pastāstīt. Alus ir alkoholisks dzēriens, kuru iegūst raudzējot lietas. Un šeit es tieši gribēju runāt ar Raiņa vārdiem. Manu lellīti sauc Lolīti. Viņas actiņas zilas, spīdošas. Lolīte labiņa klausa uz vārdiņa. Kad gulēt nolieku, nebrēc, ne drusciņu. Un nekusta nemaz, lai to vēl izdara kas. Un šo pēdējo jautājumu man ir atbilde. Manuprāt, to varētu izdarīt alus vai arī jebkurš cits alkoholisks dzēriens, bet ņemot vērā spēles noteikumus, izvēlamies alu. Es biju veikalā, aizbraucu no pašiem Saulkrastiem, aizbraucu uz Rīgu, jo Saulkrastos lūk nav alus. Izvēlējos Guinness alu. Visi var aplūkot. Nu, un tad korķējam vaļā un dzeram dievu dzērienu. Nu labi, jābeidz abrīnot dzēriens un jāsāk baudīt. Starp citu, aizmirsu pieminēt, mani šai spēlei nominēja Laura Martuzāne. Un kā nākamos savus kā nominantus es pateikšu vēlāk, kad būšu iztukšojis glāzi. Priekā atkal labs malks.
Es parasti, kad es personīgi, kad es dzeru alu, es vienmēr pienācīgi apģērbjos, uzliek klasisko mūziku, iededz sveci un izbaudu. Vai kamerā nevar saprast, uz kur puses matus vajag sakārtot. Lūk tā. Tā ir pieņemamāk. Priekā, kamerādi! Es viņu malkoju lēni, jo tas ir dieva dzēriens. Alus nav jādzer ātri. Tā ir stulba amerikanizācija. Jādzer arī Guinness alus. Lūk. Ļoti, starp citu, es nemelošu. Tiešām. Ja kādam negaršo viņš, nu tad es nezinu. Viņš ir garšīgs. Tiešām, viņam ir. Viņš ir garšīgs. Es sen nebiju dzēris, un viņš ir tiešām garšīgs. Starp citu, es domāju, ka lūk, kaut kur šeit, kaut kur iespējams šeit, būs atradīsies fotogrāfija. Vai arī viņi jau tur ir, vai arī atradīsies. Nezinu, bet lūk, šeit būs cilvēks. Cilvēks man ir iedvesmojis itin bieži. Bet pati lielākā reize bija, kad viņš iedvesmoja mani nogriezt manas garos matus, man skaistu asti. Nepietrūkst. Nemeloju, tiešām nepietrūkst. Tad priekā pēdējais malks. Nu tā. Tā tad. Tā. Saņemies. Tātad, kā nākamos alus dzērājus, es nominēju Edžu Kļavi, Viesturu Kirmušku un Kārli Ozoliņu.